Labvakar. Tātad Nacionālās drošības padomes sēde ir beigusies, apkopot visu objektīvo informāciju, ko sniedza atbilstošie dienesti, ģenerālprokurors un iekšlietu ministrs. Mēs varam pilnīgi objektīvi paziņot, ka valstī nav kritiskas situācijas organizētās noziedzības apkarošanā. Bet ir viena liela cita problēma, kas skar to, ka mūsu valstī ir šie dienesti, kas atbild par drošību un sabiedrisko kārtību, un viņas sadarbība ir tiešām problemātiska, varbūt teikt, ka kritiskā stāvoklī. Mēs saprotam to, ka jau valstī eksistē 10 dienesti, kam ir izziņas tiesības, tātad operatīvā darbība atļauta. Un salīdzinoši blakus valstīs, kas ir Igaunijā, kur ir tikai 5 šādi dienesti, Lietuvā 7 dienesti, mums ir ļoti sadrumstalota sistēma. Un tā rada tādas situācijas, kad katrs no šiem dienestiem var konkurēt ar otru, un tā pašā laikā var bieži izmantot riskantai darbībai privātu personu interesēs, nevis valsts interesēs. Domājams, ka būs arī kāds rīcības plāns, kur kopā vērtēsim gan ģenerālprokuratūrā, gan iekšlietu ministrijā, kā šo stāvokli labot. Droši vien visās iestādēs jāizdara ir funkcionālais audits, lai noskaidrotu, kur viņu pienākumi un uzdevumi pārklājās, kur tie dubultojās, jādomā, kā šo darbu optimizēt. Ieskatot to, ka varbūt šo iestāžu skaitu, kam ir operētās izziņas tiesības, samazināt. Tas būtībā ir viss. Prezidenta kungs un varbūt pēc tam Galvīša kungs var papildināt. Tad vai jūs šodien tikko sacītais ir tas, ko Galvīša kungs minēja pagājušajā nedēļā par šo iespējamo noziedzīgo grupējumu, kurā tad darbojās esošo un bijušo dienestu darbinieku? Es gribētu precizēt, precīzi pateikt to, kas ir faktiski valsts policijas informācija, ko iepazīstinājām prezidentu un ar ko iepazīstināja arī premjeru uz šodienu. Kad veicot operatīvās izmeklēšanas darbības, krimināla procesa ietvaros ir konstatēta noziedzība. Viena grupa, kur sastāvā ietilpst Saeimas un valsts prezidenta drošības dienas bijušie un esošie darbinieki, bijušie padomu armijas desantnieki, atsevišķi cilvēki. Bijušie Latvijas speciālo vienību darbinieki arī atsevišķi cilvēki. Te neiet runa par milzīgu skaitu grupām, kas terorizē valsti. Starp citu, uz kopējā fona noziegumu grupā ir samazinājušies par 15% gadu laikā. Un atklāšana ir apmēram 2,5 reizes uzlabojusi. Šeit ir par šo vienu konkrēto gadījumu. Konkrēti ir 10 dalībnieki ir aizturēti, 10 noziedzīgie darījumi ir fiksēti. Lūk, aizdomās turētājiem ir 7 saistībā, pārbaudāmās personas 3. Tā kā nav nekādas citas informācijas par šo grupu, kas atšķirās no citām grupām, to, ka tur ir iekšā manis minētie. Tur vēl ir jāpierāda vainas pakāpi, vai būs vainīgi, aizdomās turāmie un tā tālāk, dažādā statusā šie cilvēki ir. Policija savas domas nav mainījusi. Viņi uzskata, ka tas tā ir. Viņi turpina strādāt pie izmeklēšanas un informēt. Šoreiz mēs informējam policijas vadību, informējam prezidentu. Un šī gadījumā, kas attiecās uz šīs grupas izmeklēšanu un arī uz noziegumu, kas saistās ar Vaškevica uzbrukumu muitas krimināla pārvaldes vadītājiem Vaškevicam, šeit ir vērojams nesadarbības pazīmes, traucējumi, un tādēļ šī nozieguma atklāšana kavējās. Un darbojoties arī pret tik nozīmīgu grupu, ko ir policija identificējuši šobrīd, kurā ir profesionāli cilvēki, labi apmācīti cilvēki, ar šādu grupu ir iespējams cīnīties tikai visaugstākā profesionālā līmenī, sadarbojoties visām izmeklēšanas iestādēm. Un, diemžēl, mums nācās konstatēt, ka šādas sadarbības nav. Tāpēc arī mēs apspriedām jautājumu par to, ka jāveic funkcionālais audits, ir jāskatās, kādā veidā optimizēt operatīvās darbības iestāžu darbību.
un tajā pašā laikā jāceļ profesionalitāte, un katram atbildīgam ministram, kas par katru institūciju atbild, ir arī jāuzņemās zinām atbildību par to, lai šie dienesti funkcionētu viņa nozīmētajā, viņa uzdevuma atbilstošā kārtībā. Starp kuriem tad dienestiem ir tāds lielākā nevis konkurence, ko jūs kā minējāt? Varat nosaukt konkurence? Tad taču te ir skaidri redzam vienu lietu. Tad, ja drošības iestādes ir sadalījuši savus pietiekoši precīzi, optimāli sadalījuši savus darbības laukus, sāp, drošības, policija, militārā pretuzlūkošana, tad, kas attiecās uz dienestiem tādiem kā policija, valsts policija, MAPS, vēl es varētu minēt, jā, starp citu valsts saimnes un prezidenta apsardzes dienas, kam arī savu operatīvās darbības iespējas. Es varētu minēt vēl daudz cits. Robežsardzē ir savs. Domājams, ka šeit tomēr notiek pārklāšanās, kā policija saka. No viņa viedokļa viss tas notiek, tas darbinieks, ar ko strādā, ir praktiski viens un tas pats. Paldies!